Čau, man mīlīši, čau, kā jums iet šodien? Nu, ko man mīlīši? Šausmīgi sen miljonus jau gadu atpakaļ, kad pēdējo vīģiku tā es lūdzu atvainojos ļoti pa to. Šodien es gribēju uztaisīt tādu, es taisīju visu laiku ļoti daudz darba aizņemts. Biju pārslimos ar koronu un taisu arī uz otra kanāla daudz vīģikus. Tāpēc, ka es tos ukrainišu tā kā atbalstu par to karu. Jo es jau vispār gribēju pārslēgties tikai uz latviešu kanālu un man sākuši rakstīt lūdzu, nē, jo viņiem patīk, kā es parunāju. Un kā es izstāstu par to visu, kādu es skatījumu viņiem dodu un viņiem vieglāk paliek tiem ukrainiem. Nu, es taisu. Labi. Es ceru, ka jūs man piedodat, atvainojumu man pieņemat. Nu ko, es gribēju es uzstājos vienu tādu, tā kā man vajadzētu taisīt vienā vietiņā, kur ļoti nozīmīgi cilvēki ir bijuši. Tie cilvēki ir mani draugi, mani brāļi, tas ir visādi ministri, tur visādi tādi nopietni cilvēki. Šeit Vācijā, un man tur ir arī tāds viens draugs, labs, viņš ir tāds profesors, zobārs, viņš vispār nevis tā kā zobārs, kurš zobus taisa, bet viņš slimnīcā žokļus tur taisa, piemēram, izlaust kaut kas tādas lietas, viņš taisa klīnikā universitātes, un pasniedz arī universitātē šeit Vācijā, un viņš visu laiku, čau, arhitekts no Igaunijas, savs Estland, tad nākošais viņš man saka, mūsu arhitekts mīļais, mūsu, šitais te no Lietuvas, tur no Latvijas visu laiku. Un tad, nu, es smējos, es nekās nav, jo diezgan ļoti, nu, daudzi, kas jauc, nesaprot, kas, nu, kur ir Latvija. Visi, galvenais, ka visi ļoti mīli Latviju, ja. Baltijas valsts, visi šeit saprot rietumās, ka tā, ka mēs esam brāļi viņiem. Nu, un tad es biju izdomājis, man vajadzēja tik un tā tādu kaut kādu uzstāšanos taisīt, tur mēs visi tā kā ik pa laikam tur taisim, un tad es izdomāju, ka uztaisīšu tādu izstāstīšu viņiem pa Latviju. Nu, es jau visi to biju izstāstījis, viņiem jau tas bija, visi ļoti aplaudēja un tik priecīgi bija, ļoti visiem patika. Un tad, kas bija, un tad bija tāda lieta, ka beigās viņiem prasa, tur galvenais priekšsēdētājs, viņš saka, nu, baigi, smuki jūras mums tu visu izstāstīja. Nu, ko, tad mēs katru gadu kaut kur taisam tādu ausfļuku. Nu, tā kā kaut kur braucam uz kaut kādu pasaules galu, kaut ko pastīties tur uz Londonu, tur vēl kaut kur pavazāties mēs visi, tā mūsu kompānija. Un viņš saka, nu, ko tad skaidrs, ka šogad tad jābrauc uz Latviju? Un viņi prasa, nu, kurš tad brauc? Gatavi brauksim? Visi, jā, brauksim. Kurš tad brauks ceļam roka? Nu, es domāju, kā 3-4 cilvēki, tur 60 cilvēki mēs kopā kaut kur bijām. Un drīz pusi, davai mēs, nu, un tas priekšsēdētājs, viņš saka, neko sev tad var čarter to, vispār to lidmašīnu var noirēt un lidot uz Latviju, tā kā mēs kaut kādā. Visi to kompāniju lielo mūsu būsim kaut kad vasarā, es teicu, vasarā kaut kad. Kad ir silti, lai jūru var parādīt, pastaigāties. No, tā kā visi, ko es ar to gribu pateikt, visiem ļoti patika, priecājās. Un es gribēju jums tad parādīt arī to visu iziet cauri, viņi, protams, vācu valodā ir, kā es arī to visu taisies, ka diezgan man grūti tā kaut kā tā saprast. Es tūlnēs ieslēgšu šito un vairāk pats sevi neredzēšu šeit. Nu, nezinu, kā būs, tā būs. Skatāmies tātad. Baltiša štāta un Rīgā, Latvija, ja, es uzrakstīju, tāpēc, ka daudz jau nesaprot LT, viņa domā, www.riga.lv, es uzliku, tāpēc, ka Letland ir vāciski, ja, bet tad jau arī, nu, jābūt www.riga.lt, nu, bet mums jau Latvija saucās nevis. Lietuva, ja, Litauen, Letlandi. Tātad, rekur mums Rīga, tad es saku, viņi rekur ir pa vidu, te ir Estland, Litauen, rekur Rīga, un tad es izstāstīju, ka lietuviešu pārsvarā daudz darbojās tur apakšā ar, man te bulta būs, nav man te bultas blins, nu labi, es tur ar lāzerīti rādīju, ka tie lietuvieši mēs varam redzēt, viņi vairāk ar Poliju tur ņemās, kaut ko tur darās, bet latvieši ar Igauniem, rekur augšā Helsinki un tur ir Stokholma, caur Ventspili izbrauc, un ka mēs tur tajā griežamies visi tur, jo diezgan daudz, man ļoti daudz pazīstam, ja piemēram Zviedrijā darbojās tur. Firmas latvieši vispār tur pa pilno, mazāk ir, nu Vācija arī daudz, bet nu tur tā kā mūsu tas ir. Galds tālāk, jo visi, Osteuropa. Nu, visi tā kā runā, ka tas ir, nu, Eiropa, kur tad ir? Visi, Letland, Osteuropa. Un tad es rādu rekur, nekād nav bijis Osteuropa. Mēs esam vienmēr bijuši Nord
Norde, Ziemeļa Eiropa, mēs esam vienmēr bijuši, un tagad arī pēc jaunāko, tagad gribu uztaisīt, tad mums sanāk, kad ir Mitteļa Eiropa. Ja, mums sanāk, tur Norda Eiropa, tad tie ir Mitteļa Eiropa kopā ar Vāciju, ar visiem šitiem. Tad Osta Eiropa, tur ir Belarus, Ukraina, tad ir Zīd Osta Eiropa, Bulgārija un tā visi, tad ir Zīd Eiropa un Vest Eiropa ir Frankrieši kopā ar Vereinigten Staaten. Tā kā nekad nav bijis, ja, mēs skatāmies, vienmēr ir bijis. Ziemeļi. Valsts, protams, tā valoda, protams. Ā, jūs jau ko tad, jūs krieviski tur runājot. Jūs jau krieviski tur runājot, ja. Es saku, nu, re, kur tad var redzēt, re, kur latviešu valoda ir, tad viņi tuvāk ir Baltika, tā valoda, ja, Baltija. Viņi tuvāk mums ir vācu vai ungāru, ja. Igaunies nevienu vārdu, nesaprotu lietuviešu arī tā, kā, tā ir, kā ir. Kaut gan, kad es braucu vienmēr mājās, piemēram, nu, ar mašīnu uz Latviju, kad es braucu, tad... Es jau iebraucu Lietuvā pēc Polijas, es jau jūtos kā mājās, man jau patīk tur. Nu, bet re, kur slāvika valoda, tā slāvika rusiši, re, kur rus ir pašā lejā, tad vispār nekāda sakara, kā var redzēt, mums ar to krievu valodu latviešu nav. Ja? Ļoti tas izbrīnīt, viņi visi vēl lielām acīm skaties. Atvainojas? Re, kur ir labajā pusē, mēs redzam tabuliņu, kur ir Deutsch, Altpreuzisch, Litovisch un Lietisch. Ja. Un tad vācu, un tas ir vecs, kā viņš, prusiešu tālāk, mēs saucās prusaki. Nu, vēl pirma, ērsta, pirmas, litoviski pirmas, un pirmais latviski cvaita, antras, un fieta, piemēram, četurtais, ketvirts, ketvirtas, un ceturtais, arī diezgan... Diezgan, tā kā tā valoda no turienes nāk, arī agrāk vācieši runāja arī šo valodu, ja. To es arī viņam parādīju, tad viņu, šito, tā un tā. Galvenais, man vēl interesē, ka Grieķi, jūs redzējat pilsētas nosaukumu Grieķijā, vispār ļoti daudz visi ar es un Jānis viņiem, tad nevar saprast, tas ir Jānis ir tad, no Grieķis vai Latvijas. Kurcigi šišķi, atvainojos, mīlīši mani, tā... Im zweiten tā, tas ir nu jā, man vajag grūti būs. Im zweiten Jahrtausend vor Christus besiedelten die ersten indoeuropäische Stämme Vorfahren der späteren Letten und Litauen das Gebiet Lettlands. Sie verdrängten oder assimilierten die dort lebende finno-ungarische Stämme. In antiken Schriften werden die Balten als Aisti oder Aesti bezeichnet. Sanāk mums tā, 2000 gadu pirms Jēzu. Jau. jau pirmie tur atnākuši indoeiropieši, ja. 2000 gadu pirms Kristus. Tad sanāk pēc 800 gadiem, kad jau tur ietusējām mēs, piedzim Ramzes otrais. Tā, pēc tam ap 1202. Gadu tad nāca visi šitie Schwerzbruder orden, un Deutsche Orden, ja, tas ir kas man mašīnai, ja jūs redzējāt, man mašīnai ir tie krustiņi uzzīmēti. Zvan man tur pie durvīm, tā kā pasatnāc. Tā, nu vod. Tā kā, tā, tad jau tur bija Deutsche, tā, tad visi, ja, jūs, es to nestāstīšu īpaši, ja. Jo jūs jau ziniet visu to vēsturi. Tā, reformācijon, Lietland Luteriš, tā kā Luterkirše, tas evangēļuši saucās Vācijā bija. Un tad tā ir Lietlands hojta katoļuši. Dažas vietas ir tāpēc, ka bija tie kari ar Lietuvas poliešu. Ja? Agrāk jau tā bija arī Lietuva vairāk nekā Polija. Un tāpēc daudz, no 16. Gadsimta daudzi ir katoļi. Labi, tā. Noikurlandes arī izstāstu. Jā, es te iešu cauri ātrāk, tāpēc, ka nav jēgas. Noikurland, Vestafrikāniša kuste, tas ir Jaunkurzeme, jā. Tā es izstāstu šeit par to, ka tur bija ir vārdā ar Flusinsel Stand Andrews Island in Gambia Flus gegründet. Sant Andreas genannt. Nu, ot, tas San Andreas, tas ir uztaisīja, nu, tas ir tas, tas ir tas Jēkabs, jā. Tā, tālāk, Schutz der Siedlung wurde unverzüglich mit Bau der Festung Fort Jakob begonnen. Tad Afrikā mēs arī tur bijām peldējuši. Un tad Trinidad un Tobago. Diezgan interesanti, ko es atradu, ka arī tagad šobrīd uz Trinidad un Tobago ir Fort Warren die Stadt, Jakobs Stadt, später Jamestown, viņš tagad saucās.
Trinidadā und geben andere Orte hinten ebenfalls den Namen in Bezeichnung zum alten Heimat. So auch Great Courland Bay, piemēram, tagad saucās arī, ja? Tad šobrīd. Tad Courland Estate, Libau Bay and Little Courland Bay. Und protestantische Kirche wurden im ersten Jahr in der Siedlung von den Kurländern errichtet. Uzbūvējuši arī protestantu baznīcu. Erste unabhängigkeit, tas ir, kad mēs sākām 18. novembris, 18. gadā. Tad visu kultūru blūti, un 300 bibliotekas uzbūvējuši. Bija bei der Anzahl der veröffentlichten Bücher bezogen auf die Einwohnerzahl. Stand Lettland nach Island in Europa an zweiter Stelle. Uz cik bija grāmatu toreiz, ja? Tad stāvēja Eiropā, stāvēja Latvija aiz Islandes otrā vietā. Ja? Diezgan visi būvē un tad bija arī šeit rakstīts, ka die Minderheitsgesetzgebung war für damalige Zeit sehr tolerant die Stadt und erhielt Schulen in 7 Minderheitssprachen. Un toreiz, ka tikko mēs bijām no tiem krieviem trakiem atgājuši, projām bija uz septiņās skolās, septiņās valodās bija mācības. Ļoti, ļoti bija diezgan tāda progresīva valsts. Tad, im oktober 1939, mūsu Lietlands tad, kad okupācija, tas viss bija, un künftig visi savāc mums. Wiederherstellung der Unabhängigkeit. 4. maijā, man tieši dzimšanas diena ir uz man dzimšanas dienu, beschloss die oberste Rat LSSR, die Wiederherstellung der Unabhängigkeit, die Parlamentsbeschlussung, virzam NATO un Europiešu Union. Tad mēs atkal palikām brīvi, ja, die lettischen Hansestädte. Tas ir ļoti daudz, piemēram, Latvijā, kad es dzīvoju, man nebija tas interesanti vispār, Hansestadt un ir un visi tie lettische Hansestädte sind Cēsis, Koknes, Kuldīga, Limbaža, Rīgas, Trapa, Valmiera un Ventspils. Piemēram, viņi vācieši ir šausmīgi priecīgi, wow, mums ir šitais Hamburgi ir mums Hansestadt, vai tā ir Hansestadt, ja viņi nežēlīgi priecēs. Man tā liekas, ka Stokholma sākumā, bet nebija Hansestadt. Iedomājieties, piemēram, Koknesa vai Straupe jau bija. Nu, tas viņiem izstāstīja, ka tas ir ļoti maziņas pilsētas, un tur nomēc nav jūras, piemēram, Valmierā nav jūras, ja? Limbažos. Tā, Limbažos tur ir tomā. Tā kā tas arī ļoti interesanti. Tad šito es parādīju. 23. August 1989. Mit einer 600 Kilometer langen Menschenkette demonstrieren Esten, Balten und Letten ihren Drang nach Freiheit und Unabhängigkeit Baltijas von der Sowjetunion. Protams, obligāti. Es parādīju arī Baltijas ceļu. Viņš, es viņu vienkārši nelaidīšu ilgi viņu. Tur, bet tā, viss tur ir skaidrs. Tālāk mēs ejam. 22. Gadā mēs kaut kur dabojām to, mēs palikām brīvijā, un tad kaut kur uz 38. Gadu varam apstīties, kur Latvija bija. Švicer, die Schweizer, ja, Švicer. Die sind immer erster Platz. Grüezi miteinander. Šveicieši pirmā, UK, Denmark, Niederlands, Germany, Belgium, Sweden, France, Norvēja, Latvija. Ja, 10. vietā mēs bijām, 10. vietā, tad var saprast, es saku, kā cilvēki visi, ko pēc tā Krieva palika, Krieva, mēs jums tur rekrūpnīcis, jūs tur uzbūvē, nu tas ir vispār tur tāda māmur galva jābūt, ja, es saku, pēc tam mēs bijām tādā augstā, kas zem Latvijas ir, skatāties, Igauni, Somija, Austrija, Itāļa, Čehoslovākija, tas tā, Īri, Grieķi, ja, un tie visi pārējie. Faktiski ļoti daudzi visi bija, Latvija bija ļoti, ļoti augstā topā. Un tagad, pēc, kad tā padomju savienība sabruka, tas sarkanais mēsls, kad viņš ir sabrucis, iedomāties, piemēram, Vācijā, viņš jau arī bija, viņi jau bija atgrauzis tur pusi Vācijas. Un mums bija jāmaksā visu laiku tāds zolidaritētes ušlāk tā saucamais nodoklis. Mēs viņu visu laiku maksājam. Lai atjaunot visu pēc tā Krieva atstāt visu to mēslu, ko viņš tur ir sadarījis, lai atjaunot to valsti. Un tur vairāk, es saku, Vācijā, cik mēs maksājam tagad naudas. Ne miljonas, ne miljārdas, bet biljonas, triljonas, jo mēs esam iemaksājuši tur. Un tā knapē, es saku, bet Latvijai pašai vajadzēja kaut kā tikt galā vispār 90. Gados. Un cik tas grūti bija, protams, tagad ar Eiropas Savienību vieglāk ir atjaunot to visu. Ja? Tad, kad Krievi saka,
O, jums bija viss rūpnīcas, un tagad jums nekā nav. Rūpnīca jau nevar tā uzbūt. Nu, tas ir atsevišķais stāsts. Ja? Tu jau nevari vienkārši aiziet pļavā un uzbūvēt rūpnīcu. Viņi jau tev nestrādās. Tas ir atsevišķais stāsts. Ja? Bet ja jau tik labi bija, tad kāpēc mums vajadzēja tādus nežēlīgos miljārdus pēc tam maksāt, lai nu, savāk tos visus sūdus tagad. Ja? Viss savāk kārtībā. Nu, labi. Tas ir atkal Baltijas ceļš, kas ir jūras, kas ir helikopteru Amerikas ar to himnu. Viņi diezgan arī visi sēdē, tā klausījās ļoti interesanti viņiem bija. Es zinu, nu ungefēr 2 miljoni Letten of the Welt, was bedeutet in Letten zu sein? Tas ir kaut kādi 2 miljoni tikai latviešu visā pasaulē, ko nozīmē latvie, būt latvietim. Ja? Nu tad es izstāstīju, ko es izstāstīju viņiem, es saku, nu, piemēram, Vācijā, ziniet, katru dienu tais, ļoti daudz iedzīvotāji ir, un tais pašnāvību. Kaut kādi 20, 30 cilvēki katru dienu, ja? Bet Latvijā, piemēram, kaut kāda avārija notiek, kaut kur tur kādu cilvēku nobrauc un uzreiz rāda to pa televīziju. Saprotiet, panorāmā, oj, tur šis, atkal tur gāja, tur bez atstarotājiem nobrauca, ja? Jo ļoti, katrs cilvēks ir vērtība, ja? Nu, diezgan. Kaut gan, kad jūs dzīvojat Latvijā, jums liekas, ai, tad šī nav, ko tu mums te runā, visiem uz visiem pie dirses atvainojos, ja, ka es tā izsakos. Bet īstenībā, ja es salīdzinātu ar citām valstīm, nav, protams, es teicu, nu, smukas meitenes es varu dabūt, ja, ziniet, es meitenes ļoti mīlu, man ļoti meitenes patīk. Es saku, nu, tas ir, protams, bonusā nāk, viss skaistākās Latvijā ir un viss garākās meitenes arī pasaulē. Nu, vot, un tad es teicu, ka tāda lieta ir, un tad es izstāstīju par to sievieti, kura bija tur kaut kādā Afrikā, tur vai ko viņa ar to meitu bija, un tad Dānijā viņi gribēja, viņi paņēma tur cietumu, atrada un gribēja uz turien sūtīt, un ka visi latvieši nāca protestiem, lai viņu izlaiž ārā. Praktiski, ja, faktiski vispār tie, kas nesaprot neko no jurisprudences, viņiem liekas, nu, jo, protams, viņš kam Dāņi atdodiet mums šeit. Bet īstenībā tā, to ļoti grūti izdarīt, faktiski, jo tā, demokrātiskās valsts viņas nedrīkst iet pret to, ja? Bet tik un tā Dāņi saprata, nevar tikt tiem latviešiem, ņemiet savu to bābiņu, savāciet viņu, ja? Un tik un tā viņa atdeva, saprotiet, tomēr, ka kāds latvietis paliek, ja? Un man, es domāju, es gribētu, lai vēl vairāk to attīstīt, lai latvieši vēl trakāk, ka ebreji paliek, lai visi viens pa vienu un visi viens pa otru un visi pa vienu, saprotiet, lai ir. Un to es izstāstīju, jo tomēr mēs esam tikai 2 miljoni, tas jau ļoti maz ir, ja? Un visāds, mums ir visāds kopiens, un es eju šeit dančiem, un tad Vācijam, mums visi mēs Tik un tā trinamies, pinamies visi kopā. Man sieva arī māja Latvieta. Ja? Tad šito izstāstīt viņam. Arī ļoti patika. Tad ir pazīstamie cilvēki, ko viņi var pazīst. Anatolijs Lapiņš, ja? Anatolija Karla Pina. Viņš bija 20 gadus galvenais Porsche dizainers. Viņš ir faktiski izgudrojis šitādu sporta auto, kā viņš tagad izskatās. Ja? Tagad viņš ir šitādu sporta izgudrojis auto, un tad visi, aha, ok, zin, šis ir sporta vādis. Ja? Viņš ir tādas modeļas 924, 928, 944, diese ir Einführung wegen Designs, teilweise umstrittene Sportwagen, gelten inzwischen als Klassiker. Šitie tagad baigi klasiskie modeļi. Ja? Tad faktiski Latvijas ir dizainers Porsche. Tas ir galvenais sporta kārs Vācija. Ja? Tad nākošais Oli. Šito visu ar lielām acīm skaties. Ko? Kā tas var būt? Ja? Tā, Oliver Kahnis, de jungere Sonde in Lettland geboren in Deutsch-Balten und ehemaligen Karlsruhe Bundesliga Fußballspielers Rolf Kahn. Viņš ir Vācijā dzimis, bet tik un tā Letiņš, viņš ir no Liepājas, vai no kurienes tur ir. Nu, vat, ir, protams, es zinu, ka ir visi tur džīnsi, tur, kas vēl izgudrojas, tad ir vēl šitais te interesants tā koraļu kaut kāda pils, vai kā viņi tur saucās. Tas žēks mūsējas, kā viņš tur bija saucās, baigi labais tas arī. Bet pa Vācija, es domāju, es divus atradu, es domāju, nu labi pietiek. Tā, tas ir par brīvmūrnieku ložām Freimaura tradicioni in Letland. Tas ir par brīvmūrniekiem vispār. Kādi tur ir, tas es domāju, ka jums būs nebūs. Tas bija Rafkali Ostro un tā un šitā. Septembra, tā, un tas ir, kas mums ir septembra 21. Gadā. Cvaita Lietuša Nahrīgas loža Ziemeļzvaigzna Nordstern, kas tagad mums strādā, ja? Reaktiviet registra 10.27. Un die dritte Loge pie Zobeņa, zum Schwert.
wurde zum Loge von Füllhorn vom Lübeck Oktober 2002 eingeweiht. Die Großloge von Lettlands wurde im März 2003 Schloss Meso Meerschottens Pils durch die Vereinigung Großloge von Deutschland eingesetzt. Das ist Briumurnieki. Latvien, das ist uns nicht interessant, warum das ist interessant. Da, Riga. Par Rīgu, tad ir Halbstad, ko es jums neko te nestāstīšu, es parādīju, ka tās ir, saku, tā ir mūsu Botschaft, tā ir mūsu vēstniecība, es saku, pirmajā vietā vispār atrodas pirmajā līnijā uzreiz pie brīvības piemnekļa, un ļoti smuki arī viņi izstās. Vācu mūsu šitā, tā arī ir manā arī, tu es esmu Vācu pilsons arī. Nu, tad, protams, šito, ko te Rīgā vēl... Tas jau ļoti skaisti, protams, te nav visi, es arī teicu viņiem, es saku, tas ir vispār tikai neliels gabaliņš tikai no tā visi, kas tur ko var paskatīties. Agrāk jau bija ļoti daudz neatjaunots, šobrīd jau ļoti gandrīz vai visi jau ir atjaunots. Ja, nu, lielākā daļa jau māja ir atjaunota. Nu, nežēlīgi skaisti viņi visi prīnījās, tā ir mūsu operiņa. Protams, saules akmens mūsu kaķīts, arī izstāstīja par to, pateica, ka šitais ir... Jo daudz prasā, kāpēc? Viņš jau tagad ir atjaunots, es tikai šitādu smuku bildi atradu. Viņš te vēl tāds nesmuks prezidenta pils. Bet Krieva man prasīja, a, kāpēc viņš tāds maziņš, kaut kāds fuj, ko tu jūs tādu nevarat normāli uzbūvēt? Es saku, muļķi tu, es atvainojos. Es tā arī teicu, es saku, muļķi tu. Tas ir 1300. Gadā būvēt, tas taču nežēlīgā vēstura. Tas jau Krievijā viss jauns ir. Latvijā jau ļoti liela vēstura ir. 2000 gadi pirms Jēzus ir. Nu, tad, protams, centrālmārti, jā, tas ir skaidrs, jo ēdienas Latvijā, tas ir vienkārši kaut kas. Centrālmārti Rīgā, rietuši centrāli tīgus, izdīgrosta Lietnesmītlmārti Lietlands. Egalt in 1930. Jāna, ar Zegrosta un Modernistu Marku Europās. Līdz 30. Gadam, 1930. Gadam, viņš skaitījās vislielākais un vismodernākais tirgus Eiropā. Man tā liekas, ka viņš arī tagad ir. Parādīja zivelīšus, visi jums, teica. Lekā. Tā. Te es pa manim parādīju. Šeit, tas ir es ar savu mammu. Kas es esmu vispār? Tas ir 3,9. Man tā liekas, ka tas ir tie tur. Šo vispār vajag rādīt vai nevajag? Nu, labi parādīšu. Tas ir My Heritage. Es parādu. Uztais gēnu varat uztaisīt arī My Heritage. Tad es esmu 87 baltais. Letland un einige Deutsche in Letland. Pēc tam Soms. Un tad grīšiši un zuģi talienieši. Man tā liekas, ka tas ir kaut kāds ebreja daļa, tur kaut kāda man mini mazais ebrejiņš ir. Tad ir uzvārdi, Ehrenberg, tas ir jaunais, ko man uztaisīja Ehrenbergs. Tas ir normāli, Pilman, Zālītis un Ozols. Tās ir man uzvārdi visi. Geboan, Sigulda, reku Sigulda, es rādu, reku, jo viņi nav tālu no Rīgas, tur patās ir. Un reku, kā viņi izstās, reku, tā Tūraida, šī tādas te lietas. Tas paradīzes kalns tur kāpē. Man visu laiku viņš sapnī rādās. Es kā piedzimu Siguldā un ļoti ilgi dzīvoju līdz 20 gadiem. Un tāpēc, ka sīkais bija, es tur visu šeit, visu. Es esmu pilnīgi visu izstaigājis, tur visas tās strepes, es visu zinu. Un es gandrīz vai katru naktī, es redzu sapnis, es visu laiku tajā Siguldā esmu. Un paradīzes kalns man tiešām, ka es tur lidoju sapņos, man tā liekas, ka tur kaut kāda valsts ir, ne tā Amerika, ne tā kaut kāda. Vot no šeienas, pram, uz turien tur tālumā lidojas. Sapņos, ja. Un tad man liekas, visu laiku, ne, tad tur kaut kāda paradīze tur ir. Un tiešām viņš paradīzes kalns saucās. Aiziet, pastaigājieties tur vasarā obligāti. Tā, tad tās atslēdziņas, tas arī diezgan nozīmīgi. Nu, tur iekšā redzēt atslēdziņās šitā, tā un tā, tas ir nozīmē kaut ko. Tā, tad šīs ir Dainu kalns, tad tas ir Gūtmans ala. Nu, bānīts, funikulī, funikulū, gaujiņu mīlē, tā ir Siguldas pilsdrupa. Šeit es arī visi bērnībā, jaunībā, es tur visu, es tur, nu, pilnīgi visu, uz tā krusta tur bija, tur to ģērboņu, tur visās logos, visu. Tad ir baltais flīdelītis mūsu, šeit jau cēsis, es vienkārši pieliku klāt viņu, tāpēc, ka viņi jau tur grūti būs izstāstīt, ka tā ir atsevišķa pilsēta, jo tas ir priekš vāciešiem būtu vispār viena un tā pati. Pilsētā, jo ļoti tuvu tas viss ir. No Cēsis parādīts smukri, kur tā Cēsis arī Inenštāt. Ļoti skaisti viņi malači ir. Nu, un tā baznīca kā vāca tipiski. Tad tās strepīces parādīja, ka visur var iet,
un nežēlīgi garniskas tas strepes ir, ej, tik, cik gribi, cik vari vienkārši, un rekur kā rudenī izskatās. Pēc tam tur bija vasara viss, vairāk vasara, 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 te jau sākās rudentiņš, te jau tā atkal. Šeit vēl, vēl sarkanāk viss tas. Sarkanāk paliek, un tad es, nu, skaidrs, ka visi tur brauc to siguli skatīties. Šeit jau ziema jau sākās braukt, jo visi, kur tu iemācies, tik labi slēpes braukt, jo es malcu visu laiku te brauc. Es saku, reka, mums taču ir, nu, reka, nu, spaigi smuki jums te ir. Tad šitā skola ir manējā, bet tikai tagad ir bija piebūvēts, tur es uz to skolu gāju, tur ir tās, tur augšā, es skatās kreisajā stūrī, tur tā trešā māja, nu, tās skolas, tā ir mana māja, tā es gāju, tur, no turienes uz skolu, man baigi labi bija. Tā es skraidīju, kāda viņa ir. Bobenīte mūsējā, Siguldas, tur arī parādīja, nu, Siguldas stacija. Visi puķīties, viņi saka, vai, cik forši ziedi, nu, es saku, īsa vasara, un vasara ir īsa, un tad, protams, gribas bāž tos ziedes, visi ir, nu, ļoti skaisti tur izstās, nu, visiem patīk. Tad, protams, pa Jāņiem es izstāstīju Fire from Johannes Fest, 23. 24. Kad mēs tur kumaļķīzi ēdam, zingin, tansin, bādini, dampfbādes un visu tu morgin demarunka, ja, kad līdz rītam tad visi tur trako. Nu, un vispār tas ir ļoti nozīmīgs šai grupai, tas ir ļoti nozīmīgs, tas Johannes Fest ir. Un viņi visi, ko es saku, tas ir tā kā Ziemassvētki Vācijā. Galvenais ir, Ziemassvētki Vācijā ir. Krieviem jaunais gads, Ziemassvētki, bet latviešiem nav Ziemassvētki galvenie, bet Jāņa Līgo ir galvenais. Un viņi vispār tik priecīgi bija. Dainas, ja, tad es izstāstīju, ļoti svarīgi. Tur bija ar mums problēmas. Dibi Grifurdi, Andrijs Wiesendorf, Litauši, Tagad ir UNESCO, viņi ir. Viņas ir ienestas iekšā tajā UNESCO, bet tur bija viena problēma, lietuvieši negribēja dot, jo viņi, ne, mūsu Dainas, ne, mūsu, un kaut ko tur bija kaut kādi mums uztaisīt, bet tagad viss ir, viss ir kārtībā. No, un Daina arī varat visu izlasīt šito interesanto Dainu. 3-1, 3-4, 8. Schwarze Schlange hat gemahlen, Mehl im Meer auf einen Felsen, das sei Speise für die Herren, die uns fern der Sonne knechten. Tā melnā čūska māla to tur miltus uz šitā te grūti ļoti pārtulkot man. Tas, špaizu, tas būs ēdiens tiem vīriešiem, kas bez saules strādā. Ja? Tas ir ļoti, ļoti tāda viņa, nu, šausmīgi grūta tāda viņa ir. Un iedomājieties, cik viņa sena ir. Ja? Jo visu laiku visi tur pie mums, kad taisa tādas priekšanas, mums kaut kādas šitādas visi taisa, tad viņi visi saka, beigās ar kaut kādiem vārdiem aiziet, tur kaut kāds Pitagoras, tur teica to un to, tur tik tālu, ja. Un tad šīs tur pateica to un to, un tad jau tur nav tur īpaši daudz ko teikt, ja, es saku, bet mums tās Dainas ir kaut kur šobrīd pierakstīts ap 1,2 miljonu, tad viņi vispār atsācis uztaisīja, ko? Jo tas ir tiešām nenormālākā bagātība, ja. Un reku, šeit tā Daina ir arī tas gleznojums ļoti labi. Nu, un tad šitais, protams, es saku, nu, vēl uzdziedās neliels koris. Uzdziedās jums neliels koris. Nu, es saku viņiem, pēc tam viņi noklausījās, viņi zēl lielām acīm arī skaties, teica, tik daudz cilvēku. Es saku, ķīnieši gribēja uztaisīt. Arī, es saku, šitais ir Guinness rekords, es saku, ķīnieši arī gribēja uztaisīt. Bet nevarēja tik daudz cilvēku savākt. Te viņi visi smējās un ļoti priecīgi. Ja te tā forša parādīt sākumā tur virs dirigents, un tad tur sāk dziedāt, un tad vairāk un vairāk, un tad beigās parāda nežēlīgi daudz tos cilvēkus. Dziesmas vietu mums mīļāk. Evikļubē diedi viekals šķernuštāda. Pulkojums arī ir gan angļu. Bet māc, šitais man baigi patīk. Nu, es nelikšu te, jo viņi man tad aizliet šito rādīt. Vielen Dank für die Geduld und Aufmerksamkeit. Viss beigas. Es ceru, ka jūs visi te redzējāt. Es ceru, ka jūs visi te redzējāt, ka es neesmu visi tur jums aiztaisījis ciet. Nu, vot tā.
Un tā man mīlīši. Tādu es lietiņu uztaisīju, tādu es viņam parādīju, visi nežēlīgi aplaudēja, ļoti priecīgi bija, viņiem ļoti patika, jo Latvija tomēr viņi ir tur kaut kur, un viņi rietumos, viņi nezina, viņiem visi interesējas, un tā, es saku, priekš kā viņus braucat uz Viedriju, visi fano ļoti vācieši, o, zomaiņu švīdni, arī dziesma tāda ir, zomaiņu švīdni, vasarā uz Viedriju, es saku, priekš kā uz Viedriju, jūs brauciet uz Latviju, johaidi, ar ārā. Latvijā tas pats vēl labāk ir nekā Zviedrijā. Ēdiens simtreiz garšīgāks, nevajag sirstromingu ēst, bet var labi kūpināt to zivtiņu paņemt. Visi stāsts šitās gailinītes tur pie tiem tantakiem paņemt, jo viņi visi brauca tām busikiem, zin, ar tām dzīvojamām mājām. Vot tāda lieta. Viss. Es jums parādīju, izstāstīju, es ceru, es varbūt kaut ko esmu aizmirsis, bet tik un tā es jums droši varu pateikt, viņiem visiem ļoti patika. Un tie, tur bija diezgan nopietni cilvēki, tas nav kaut kā tur, zin, tur veči, tur dzērāja aliņu. Tas ir, tur bija ministri un visādi tādi bantieri lielie. Tādi cilvēki, ļoti, ļoti tādi nopietni cilvēki. Es jau mīlīšu, paldies, ka tu skaties. Lietas laiku un atā. Līdz nākošam vidikam. Čau! Čau, mīlīši!